Znate, labriti se, je bilo vjena, je bila vajvena kroči. Kad ljudi skajda te ste ljudi uspržina. Ona šija vidio bustac, atskat svrka, par tuoku je zdari u Riga. Ona, no ne da ozari, no bruveren, super iz kadrin bus. Ona, tata, Riga mese crazy Latvijan filme, a vidio pre švin kanal. Ne zdari šut o pa filme, teka i koliko reze se, pa gava nove treze pinje kanala. Ne su zina kao i njatres. Ona, ja, teka, skajdete s komansana sa filme. Kako je fragmentari manjer, teka minimals vlogs. Noske je sad i crazy Latvijan video koja je Artyom sad gdje je vas mesin satika, mesin real Meklejem, mesin je Bay Vegas satika. Ono je filme jedan video Petriga, teka Janj, nakti video, on teka si doma je kaj ja intervej cilma, kako to volim je s izderijem. On sad na 10 smjernih video, ono je satika, ono je daoz crazy Latvijan fanost, teka to je svajla krizija sa tvim video, but tako da skrijete s malom video koje sa filma je tako skrijete. Prijetik se. Prijetik se, bile. No, tu saulio je. Eka, šta se si tu? Ja. Ćao. No. Tu šmigajs? No, možda mi palo jesmo. Ja? No, možda ti nije. A ko ti dzerte? Tu zini. Es nemer do tej. Bet, o ti ko vam hujari? Ja? Bre, no tu ptopi. To pa sam negdje zbog tega. Pasuj se mi, potpiši. Pasik to. To bim zide. Visim. Ti ga ne je to, bre. Visim. Tri paloski. Ахуец. Виж, мам, блядь, говно рот. Голые гипалы. Каста вот этот би. Да, мам, я много. Ко ту? Виспа. Ну, конечно. Три паловски. Кто ты, водатель? Мани? Я. Коды есть, если? Мани потыкал, не шума. Kamer, doma si video, reklams, nebo video reklams, video ideš. Ekta, lenam, hujari jam, da. Či spasakam se rizde vjesva, ne? Be togon skos bajgi hujova deg. Kabe? Šljuvate lenam deg, ja. Nije, sad nije sun s dekšla izritam, ja. Jel zvarat sapu čuo ti je stajno? Ja, no. A
kur šodien datums? Jūs trešais? Nu? Nē. Ā, jūs tagad pārmanat, kurš cilvēks ir skaļāk, kurš ne? Nē, man liekas, ka jūs ceturtais. Ā, jau, jūs ceturtais varētu būt jāiznīmā. Baigi, viņš pieķēra manis joku. Gudri bija īstenība. Tad mēs brauksim tevi satikt uz lidu. Jā, labi, saruna. Tev patīk žuvīt? Man nē. Nē? A tavam draugam patīk, ja? Viņam nepatīk. Okay. Ļoti ceru, ka viņam nepatīk. Lai aiziet to kaut ko. Tev patīk žubīs? Man patīk, ka mana meita no viss. Ideāli. You speak Russian? Of course. Bija pat piesums, bet... Vai? Paldies. Atvaino viss. How are you? Yeah, I'm good. I'm from India, enjoying Riga. What's your name? Yagya. And you? Mokol, Mokol. Nice. Hey, brother. Victoria. Александра. Меня Эдгар, очень приятно. А это Кристофер. Ой, Каспер, красивое имя. Кристофер. Кристофер. Короче, так, у нас была ситуация, когда я в клубе познакомилась с Кристопсом, да. А моя подруга, блядь, она не любит английский, и она начала называть его Christmas весь вечер. Subscribe Crazy Latvia right now! Dobro, vlog arī uzfilmēt reiz. Jū. Mēs braucam filmēt video. Iedosim audio. Challenge video. Pasāstīt, kas tas pa video būs. Es? Jā. Žubīts radīs klasi, kā banāns ir jāapstrādā. Ja uzminēs Mīkls, tad viņi nu, vismaz vienu no trijām, tad viņi dabūs 10 eiro. Ja neuzminēs, tad jā, būs tas priklaus ar banānu. Un mēs tagad braucam par Rīgas centru. Nāk meitenes. Čā! Kā iet? Labi. Meitenes negribat challenge'ā piedalīties? Nē, nopiet. Kā lūdzu? Man patīk tā kamera, kas tur ir, kas man filmē, autoritēt ir pārķāpums. Jā? Labi. Es esmu pazīstrējās. Jā? Jā, es visu laiku skatījās. Viņa teica, viņa iesūdzēs tiesā. Tās ir autortiesības pārkāpums, mēs sūdzēsim tiesā jūs. Pastāsti, kur mēs tagad brauksim. Bliežam meklēt kaut kādas žubītas, čiepiņas, mudītas, skaistules un tā tālāk. Piedāvāsim viņām nosūkāt banānu. Nosūkāt. Bišķi savādā, bet nu kaut kas. Nu jā, kaut kā tā. Keep on calling.
rīt visiem. Es neesmu fokusā, bet vlogs turpinās no vakardienas. Es tagad dodos no Crazy Latvijas mājām uz Ilūkas ielu 54. Pakaļ savām ritenīm, viens ritenis stāv visam citur. Tad es dodos uz centru. Un tad jau man tur savāc un ar mašīnu. Tad mēs braucam uz Brūveriem un tad jau ap trījām laikam apakaļ uz Rīgu. Tā kā tur ar Moškārs kadriņš būs. Tagad tiekamies tālāk. Vēlām nogupīts. Divas dienas uzstāv šeit. Labi, viņam Ričuk. Un tad jau brauc uz centru. Live my